Ko sveicienas visiem. Šodien ir pirmdiena, otrās lieldienas. Atbraucām mēs uz mežu. Bišķi parakti. Ko laiciņš šodien normāls? Brīvdienas bija sūdīgas, lietas lija. Kā brīvdienas iet uz beigām, tā laiciņš paliek normāls. Laiciņš ir normāls. Galvenais, ka lietas nelīst, bišķi apžūs ir. Iesim mēs bišķi pa frontu pastaigāt. Veca māja, vecais ceļš, kas iet uz vienu dīķi tur. Neteikšu, par to mēs arī iesim tur iekšā. Ar taku veco. Tur arī būs bunkuri. Šeit arī redzētu vecu māju. Dodamies, skatāmies, kas būs. Ko sveiciens visiem. Šodien sestdiena, vienkārši superīga diena. Laiciņš ir foršs, saulīt spīd, un laikam man arī šodien veicās. Sākumā pacēlu 2 žetonu pusītes, protams, vesels. Un tagad kārtējs signāls, un mās tā ir atvagā. Tā ir atvagā. Tāda mazliet aprūsējusi. Pagaižot otru pusi, var redzēt saskatīt jau numurs spīd. Sērijas numuriņš. Fokus ir tāds nekāds, nē, nofokus ir tūlīt smukākas. Uztaisīšu fokusu. Fokusējas diezgan lēni. Tūlīt patīrīšu ar otru pusi. Tā redzēt, tā ir atvaga. Tā ir atvaga. Ko bišķi atpīr? Tā bišķi patīrī. Protams, atvaga diezgan tad pagurus ir. Var redzēt, bet... Bet es domāju, ka atradums tas ir super. Super. Un rekur, pirms tam es biju pacēlis arī žetonu. Abas pusītes. Aiz otru pusīti nolocītu. Un ko? Lai ko šodien forši? Otrais signāls arī bija. Kā ir domāts, tad rekur atvagai augšu. Atvagai augšu. Stiprinājums. Laikā viņš ir pārplīsis. Tāpēc tā. Var redzēt, viņš ir bijis tā kā ietīts. Ietīts tā kā. Es viņu tūlīt
Viņš patīrīšu. Redzēsim, kāpēc tā. Viņš bija tā kā atdalīts. Tā visa. Yep.